das das dai da dai da Arbus durvīs tau Kas ir das das klauvē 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 te pārstāj Cēlis ielai riekšā to laime viesos nāks Viņš tos glāvēs gaidā Gaidā Viņš tavs kungs un dievs Arī tev būs gaidī Gaidī Ārpus durvīm būt Būs par vēlu lūgties Lūgties Būs par vēlu būt Cēlis ielai riekšā to Laime viesos nāk, viņš tavs glābēs gaidā, gaidā. Viņš tavs kungs un dievs, kas ir tas, kas gaidā, gaidā. Ārpus durvīm stāv, kas ir tas, kas klauvē, klauvē. Klauvē nepārstāj, cēlis ielai riekšā to, laime viesos nāks, viņš tos glābēs gaidā, gaidā. Viņš tavs kungs un dievs, viņš tos glābēs gaidā, gaidā. Viņš tavs kungs un Gaišu svētdienu visiem. Paldies. Labrīt. Nu jau lieldienu laika 7. svētdienā. Vai svētdienā pēc debesbraukšanas dienas. Tad nu Dieva tēva, dēla un svētā gara vārdā. Iesāksim šo skaisto kopā būšanas brīdi ar 27. psalmu vārdiem. Tas kungs ir mans gaišums un mana pestīšana. No kā man bīties? Tas kungs ir manas dzīves patvērums, no kā man baiļoties. Vienu es izlūdzos no tā kunga, pēc kā es kāroju, ka es varu palikt tā kunga namā visu savu mūžu, skatīt tā kunga jaukumu un pielūgt viņu viņa svētajā vietā. Jo viņš mani apslēp savā mājoklī ļaunā dienā, viņš mani sargā savas tautas pavēnī un ceļ mani augstu uz klints kalnu. Tā mana galva būs pacelta ienaidniekiem redzot. Es būšu altāra tuvumā un nesīšu upurs ar gavilēm, dziedādams un spēlēdams tam kungam. Uzklausījā kungs manu balsi, kad es saucu. Esi man žēlīgs un atbildi man. Mana sirds turas pie tava vārda. Meklējiet manu vaigu. Es meklēju, kungs, tavu vaigu. Un iesāksim šo mūsu rītu kopīgi dziedot 148. dziesmu brīnišķīgais ķēniņ. 148. dziesmu. Brīnišķīgais ķēniņ, mūsu valdnieks vienīgs, godu slavu ņem to cienīgs. Tava žēlastība, Plūst uz mums kā rasa, ja tik sirds to lūdz un prasa. Palīdzi, stiprini, ko mēs tevi sveicam, skaņām balsīm teicam, debes slavē skaņi savu radītāju. Nevis ļaužu spēku vāju, saules zelta gaismā, līdz ar katru dvašu, teici to pa zemi plašu. Mēnesis stars, zvaigžņu bars, savu kungu sveiciet, viņu godu teiciet.
dziedāsiet, un tad vēslē manā dziedi viņa slavu, atver dziesmā sirdi savu. Gavilējiet līksmi, kas virs zemes mītat, pīšļos viņa priekšā krītat. Liels ir Dievs, zemoties, viņa priekšā klājas šeit un debes mājas. Svētīgi ir tie, kam pārkāpumi piedot un grēki apklāti. Pārdomāsim šorīt tos brīžus un laikus, kad ne no ticības spēka un ne no mīlestības lieluma esam dzīvojuši, rīkojušies vai otram ko teikuši. Atzīsim tos mirkļus, kad nesam bijuši savienoti, vienoti ar viņu, ar gaismas Dievu, kad mūsu domas ir bijušas atdalītas no viņa mīlestības, kad mūsu sajūtas ir bijušas attālinātas no viņa, kad mēs paši esam savās sirdīs piedzīvojuši un paši sev iestāstījuši, ka mūs un Dievu šķir kāds attālums. Visvaranais Dievs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apslēpts nav nekas, piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Kad nu jūs savus grēkus nožēlojuši, ticībā kļūtas stiprināt ar mūsu pestītā Jēzus Kristus nopelnu, no grēkiem solties atturēties un Dieva svētajam vārdam paklausīt. Tad sakojot Kristus norādījumam, es pasludinu jums visu grēku piedošanu, Dieva Tēva dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Svētīgi ir tie, kas Dieva vārdus dzird un arī pasargā. Un šodien, lai atskan apustuļu darbu vārdi pirmā nodaļa no 6. Līdz 14. Pantam. Tad tie, kas bija kopā, viņam vaicāja. Kungs, vai tu šinī laikā atkal uzcēls Izrēlam valstību? Viņš tiem atbildēja. Nav jūsu daļa zināt laikus vai brīžus, ko tēvs nolicis savā paša varā. Bet jūs dabūsit spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums, un būsit mani liecinieki kā Jeruzālemē, tā visā Jūdejā un Samārijā un līdz pašam pasaules galam. To sacīs, viņš tiem redzot, tika pacelts, un padebes viņu uzņēma prom no viņu acīm. Kad tie viņam aizejot cieši skatījās uz debesīm, lūk, pie tiem stāvēja divi vīri baltās drēbēs. Tie sacīja, Galilieši, ko jūs stāvat skatīdamies uz debesīm? Šis Jēzus, kas uzņemts prom no jums debesīs, tāpat nāks, kā jūs viņu esat redzējuši debesīs aizejam. Tad viņa griezās atpakaļ uz Jeruzālemi no kalna, ko sauc Eļas kalns, kas ir tuvu pie Jeruzālemes vienu sabata gājumu. Un tur nonākuši viņi uzkāpa augšistabā, kur mēdza uzturēties Pēters un Jānis, Jēkabs un Andrejs, Filips un Toms, Bartolomejs un Matejs, Jēkabs Alfeja dēls un Zēlots Sīmenis un Jūda Jēkaba dēls. Tie visi vienprātīgi palika kopā lūkšanās līdz ar sievām un Mariju, Jēzus māti un ar viņa brāļiem. Un otrs lasījums no pirmās Pētera vēstules 4. Nodaļas no 12. Līdz 14. Pantam un no 5. Nodaļas no 6. Līdz 7. Pantam. Mīļie, nebrīnājieties par bēdu karstumu jūsu vidū, kas nāk jums par pārbaudījumu,
it kā jums notiktu kaut kas neparasts. Bet tā kā no jums ir daļa pie Kristus ciešanām, priecājieties, lai jūs arī viņam godībā parādoties, varētu līksmoties un priecāties. Ja jūs nievā Kristus vārda dēļ, svētīgi jūs esat, jo apskaidrošanas un Dieva gars dus uz jums, tad nu pazemojoties apakš Dieva varenās rokas, lai viņš jūs paaugstinātu savā laikā, visu savu zūdīšanos metiet uz viņu, jo viņš gādā par jums. Āmen. Un šodienas uzruna mūsu mazajiem. Pirms mēs ejam tālāk, es gribētu, lai tu uz mazu mirklīti noskaties šo sagatavoto video. Tu redzi, tas ir tas, ko šodien Kristus mums māca un ko Kristus grib parādīt. Mēs visi esam savienoti. Mēs visi esam kopā sausti. Mēs nevaram būt katrs par sevi tikai. Un tas, ko tu šodien redzēji video, ka no rokas rokā ir šīs mīlestības saustais diedziņš. Tā ir tā nepārtrauktā būšana kopā, mūsu visu vienotība, nebeidzamā vienotība ar Kristu. Un tas ir, ko Jēzus vēlējās, lai mēs vienmēr atcerētos un lai mēs to saglabātu, šo spēju, ka no vienām rokām uz otrām rokām iet kaut kas labs, ka mēs viens otram kaut ko labu dodam, ka no manis un no tevis un no manis, no visiem kopā, caur mums, Kristus strādā. Lai tas mums šodien izdodās. Paldies Tev! Dieva Tēva mīlestība, Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem, kad ieklausāmies Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļā no 1. Līdz 11. Pantam. Tā Jēzus runāja un savas acis uz debesīm pacēlis, sacīja, Tēvs, mana stunda ir nākusi. Apskaidro savu dēlu, lai dēls apskaidro tevi. Itin kā tu viņam esi devis varu pār visu miesu, lai viņš visiem, ko tu viņam esi devis, dotu mūžīgo dzīvību. Bet šī ir mūžīgā dzīvība, ka viņi atzīst tevi, vienīgo patieso Dievu, un to, ko tu esi sūtījis Jēzu Kristu. Es tev esmu paaugstinājis virs zemes, pabeigdams to darbu, ko darīt tu man esi uzdevis. Un tagad apskaidro tu mani, Tēvs, ar to skaidrību, kas man bija pie tevis pirms pasaule bija. Es tavu vārdu esmu darījis zināmu cilvēkiem, ko tu man no pasaules esi devis. Tavi tie bija, un man tu viņus devi. Un tavus vārdus tie ir turējuši. Tagad viņi ir atzinuši, ka viss, ko tu man esi devis, ir no tevis. Jo tos vārdus, ko tu man devi, es esmu devis viņiem, un viņi tos uzņēmuši un patiesi atzinuši, ka es esmu nācis no tevis un ticējuši, ka tu man esi sūtījis. Es lūdzu par viņiem. Es nelūdzu par pasauli, bet par tiem, ko tu man esi devis, jo viņi ir tavi. Un viss, kas ir mans, tas ir tavs, un kas ir tavs, ir mans, un es esmu apskaidrots viņos. Es vairs neesmu pasaulē, bet viņi ir pasaulē, un es eju pie tevis. Svētais Tēvs, uzturi tos savā vārdā,
ko tu man esi devis, lai viņi ir viens, itin kā mēs. Āmen. Aleluja. Mīļais dabas tēvs, mēs lūdzam ieskauj šajā mirklī mūs visus savā svētajā garā. Lai tavi vārdi runā uz mums un lai tavos vārdos mēs gūstam savām dienām spēku, cerību un iedrošinājumu. Jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība. Āmen. Šodienas evaņģēlija lasījumā atskan daļa no Jēzus pēdējās lūkšanas. Tomēr saukt par Jēzus atvadu lūkšanu un arī par augstā priestara lūkšanu. Savā veidā tā ir Jāņa evaņģēlija piedāvātā tēvreize. Gara lūkšana burtiskā nozīmē ar vārdiem, kas samazglojas, savīs, sasienas. Lūkšana, kurai ir ļoti grūti sekot. Bet šī ir gara lūkšana arī simboliski, jo tā prasa mūžu, tā prasa visu mūsu mūžu. Lai to pa īstam saprastu, lai to sevī patiesi iekļautu un piedzīvotu kā savas dzīves realitāti. Un lai to vispār spētu lūgt savā sirdī. Un nevelti saka, ka šajā lūkšanā atskanot pati augstākā mistiskā mācība visā jaunajā derībā, līdz tai mums esot jāaug lēnām, grūti un ilgi. Atceries, kā Mateja un Lūkas evaņģēlijā, kad mācekļi jautā Jēzum, kungs māci mums lūgt, Jēzus dalās ar savu lūkšanu mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds. Un tā mēs vēl šodien skaitām, lai arī cik dažādi mēs ticam, lai arī cik reizēm atšķirīgas ir mūsu teoloģijas un katra garīgais ceļojums. Mēs turpinām šo Jēzus iesākto tik zināmo lūkšanu, lai nāk tava valstī. Un ar to lūkšanu mēs esam tik ļoti saraduši dzīvot un arī domāt par maizi, par parādiem, par sasietajiem savstarpējiem mezgliem, kurus grūti mums atšķetināt, par iespējām paklupt, par viņa prātu un mūsu gribu, lai tās beidzot kādā brīdī satiekās. Bet redzi, Jāņa evaņģēlija Jēzus lūkšana ir citādāka. Tā ved citā dziļumā. Tā ir lūkšana, kas teikta īsi pirms visa sāpīgā. Lūkšana, kas atskan pirms Jūdas nodošanas un pirms Pētera noliekšanas. Lūkšana pirms sāpīgām ciešanām un lūkšana pirms krusta nāves. Lūkšana kā ardievas. Un būtībā tā ir lūkšana, kurā aizgājējis Jēzus, paceļot savas acis uz debesīm, atklājis savu sirdi. Un ja es tev tagad teiktu, ka šī pēdējā Jēzus lūkšana ir par tevi. Tu esi viņa sirdī. Jēzus pēdējie vārdi, aizejot fiziski prom, ir par tevi. Tu varētu man tagad jautāt, ko tad Jēzus īsti lūdza par mani? Pirmkārt jau lielākā daļa no mums mēs esam piedzīvojuši šķiršanās sāpes vai atvadas no mīļajiem, atvadas no gribētā un dārgā, dažādas dzīves skarbās realitātes, laulības izēršana, darba zaudējumi, vilšanos savās iecerēs, plānos un citos zaudējumos. Bet sēras mums visiem ir labi pazīstams, varbūt dažādā kapacitātē, bet ir. Un piedzīvojot zaudējumus un sāpīgo, mēs kļūstam līdzīgi augiem, kas tiek pārstādīti citās zemē vai augsnē. Tie trausli uz gan ilgu laiku, nedēļas, pat mēnešus, līdz kamēr tie iemācās sadzīvot ar jauno vidi un augsni, līdz no jauna var ieaugt un ziedēt. Mums cilvēkiem šis process var reizēm paņemt pat gadus, vai kādam pat varbūt mūžu. Un no augu un ziedu stādīšanas mēs zinām, ka reizēm ne jau visiem arī izdodas ieaugt jaunā vidē. Citi nīkuļo,
citi iznīkst. Ir ļaudis, kas savās iekšējās sērās arī salūst, nepieņemot jaunos dzīves nosacījumus. Un tādēļ Jēzus lūdz par tevi, lai tu savās dzīves sāpēs nekad neaizmirsti par nedalīto mīlestību un Dieva klātbūtnes sajūtu. Starp mums, dzīviem un mirušiem, starp Dievu un mums, starp mums un augšām celto Kristu, starp mums cilvēkiem citam ar citu, ir šī nebeidzamā vienotība. Vienotība, svēto sadraudzība, sauc to kā gribi, bet tici šim saustajam dievišķajam tīklam, kurā tev, kā rasas lāsītai zirnekļa tīklā, ir sava vieta. Ļauj to sev sajust. Nepārauj savās dusmās vai savās brīža tumšajās emocijās šo vienotības tīklu, kas tevi tik dārgi tur. Tu esi daļa no šī lielā Dieva stāsta. Tavam stāstam Dievā nav beigas. Par to Jēzus lūdz, lai tu to atceries, īpaši savos zaudējumos, īpaši savās ciešanās, tajos brīžos, kad aizmirstām galvu pacelt uz augšu uz debesīm. Otrkārt, Jēzus lūdz, lai tu neaizmirsti, ka dzīve ir Dieva dotā iespēja. Tev tajā ir uzdevums. Jēzus pats atskatās uz savu laiku, uz zemes, uz savas zemes dzīvi un saka, es Dievu esmu paaugstinājis virs zemes, pabeigdams to darbu, ko darīt viņš man ir uzdevis. Vispirmām kārtām, lai to vispār pateiktu, ir jābūt skaidrai apziņai, ko Dievs vēlējās ar mani viena cilvēka dzīvi šajā pasaulē paveikt. Kāda man jēga? Tā mēs reizēm mēdzam jautāt īpaši jau vilšanos vai grūtību brīžos. Kāda man jēga? Ja es nevaru valdības ietekmēt vai pasaulē agresiju, netaisnību mazināt, slimības apkarot, tad ko es varu? Tu varbūt meklē nozīmi un jēgu lielās lietās. Jēzus redzēja tavu nozīmi ikdienišķās, pat mazās lietās. Kā teoloģi rakstniece, mācītāja Barbara Brown Taylor ir teikusi, ka cilvēki tik ļoti ilgojas atrast vietu, kur viņi satiktu Dievu un svētumu un savu nozīmi. Un viņa saka tā, viņi pavadīs stundas, sūtot savas lūkšanas uz debesīm, viņi ceļos pus pasauli, lai apmeklētu klosterus Indijā vai dodoties misijas ceļojumos Belīzā, bet pati pēdējā vieta, kur cilvēki meklētu Dievu un svētumu, ir zem savām pēdām, savās ikdienišķajās aktivitātēs un dzīves notikumos. Nu, paskaties, kas šajā brīdī ir zem tavām pēdām? Tava mājas grīda, tavs dārs, tavas pilsētas taka, tavas darba vietas grīda, tavas valsts zeme, tava pasaule ir zem tavām kājām. Sāc ar to mazo šā brīža vietu, kur tu esi. Liec tajā vietā, rādi tajā vietā, kur tu šajā brīdī esi, mīlestību un vienotību ar Dievu. Un visur, kur tu ej, nes to līdzi. Jēzus lūdza, lai tu esi tas, kas caur sevi, caur savām pēdām, caur savām rokām nes Kristu šajā pasaulē. Tieši tajā vietā, kur tu esi. Tieši tādos veidos, kā tikai tu māki. Jo tad, kad Jēzus lūdza pēdējo reizi, viņš ticēja, ka tu būsi viņa lūkšanas atbilde šajā pasaulē. Ka caur tevi augšām celtais Kristus būs redzams. Treškārt, Jēzus lūdza, lai tu atceries, ka debesis ir realitāte. Tu tagad jau sāc savu debesu realitātes stāstu. Tu tagad jau veido savu mūžību. Tā kā debesis ieskauj apklāj zemi no visām pusēm,
tā kā debesis tur zemi. Tāpat tavas dvēseles stāvoklis ir tas, kas tur un apklāj tevi. Tava dvēsele tur tevi. Caur savas dvēseles sajūtām un caur savām noskaņām tu zini un tu piedzīvo, kas ir patiesas debesis un kas ir sāpīga elle. Ka tava dvēsele jūtās nesaprasta, atdalīta tālu prom no Dieva, no citiem. Kad tava dvēsele sāk justies un pati sev iestāstīt, es esmu nevajadzīgs, kas esmu nenovērtēts vai kad varbūt es esmu pārāks pār visiem, tad tās ir īstenībā ellišķas sajūtas. Nemieru dodošas, stindzinošas, paralizējošas, savažojošas, atdalošas no kopības. Bet tie tavi dvēseles mirkļi, kad tu jūti, nekas jau mani neatdala no Dieva mīlestības. Tie ir dabas mirkļi. Tās varbūt mirklīgas sajūtas, bet ja tu zini, par ko es runāju, tad tu zināsi, kā tas ir kādreiz ar vienu kāju vai pat ar abām kājām iekristajā dvēseles tumšajā bedrē, kuras nejūtos ar Dievu mīlestībā vienots. Kuras nejūto šajā svēto sadraudzībā. Tā ir tumša vieta. Man liekas, mums ikvienam dvēseli tajā ir pabijis. Un cik pretējas ir mūsu sajūtas, ka dvēseli ļaujas būt dabasu turēta un dabasu auklēta. Un tādēļ Jēzus lūdzu par tevi, lai tu atceries debesis kā savas dzīves realitāti. Jau šodien, jau tagad. Debesis ir tavas šodienas atspūks. Ja tavā dvēselē dzīvo augšām celtā Kristus, klātbūtne un spēks. Un ceturtkārt, Jēzus lūdz par tevi, lai tu nekad neaizmirsti savu piederību Dievā. Jēzus mūs katru nosauc par piederošiem Dievām. Tas būtu it kā šodien mums katram iedod jaunu pasi ar jaunu ierakstu. Tu nepiederi sev, tu nepiederi kādai konkrētai valstī vai nācijai. Tu esi Dievā, Dievam piederošs. Un ja mēs tādu pasi saņemam ar tādu jaunu vārdu, kā tas maina to, kā es pats uz sevi skatos? Šajā pasaulē, kur mums cilvēkiem tik ļoti patīk otram uzlikt tādu kā vārda zīmīti klāt un tam dot kādu aprakstu, Veiksmīgs, bagāts, nabaks, glīts, neglīts, pazudis, nelaimīgs, gudrs, bez pieredzes, pats vainīgs. Dievam šāda sadalījuma nav. Jēzus savā lūkšanā saka, es esmu piederošs Dievam. Tu esi piederošs Dievam. Tas nelaimīgais ir Dievam piederošs. Un arī tas laimīgais ir piederošs. Kad es savai mammai maza būdam mēdzu jautāt, mammu, kuru tu mīli vairāk, mani vai māsu? Viņa pasmaidīja un teica, kodi, kurā pirkstā gribi, visi sāp vienādi. Tā jūtas mīloša sirds, kurā visa roka ir mīlēta vienādi. Tā jūtas Dieva sirds, kurā visi mēs esam mīlēti vienādi, piedaroši vienādi. Tas ir augstākais punkts katrā ticībā. Spēt saredzēt, ka visi esam savienoti Dievā. Un Jēzus par to lūdz, lai tu to piedzīvo. Tā ir Jēzus pēdējā lūkšana. Tā ir lūkšana par tevi. Un tu esi šīs lūkšanas atbilde šodien, jau tagad. Āmen. Kas plašā jūtu kvēlē.
pētams prāts, kad sākus sirds vai pušu lūstu, augšam faršu skatu atkal mieru kustu, augšam faršu skatu atkal mieru kustu. Un nu apliecināsim savu kristīgo ticību ar apustoju ticības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Un nu vienosimies visi kopīgā lūkšanā. Kungs Jēzu, ar savu nāvi tu atjaunoji mūsu dzīvību. Mēs pielūdzam tevi. Mēs pielūdzam tevi, kas mir un augšām cēlies. Mēs pielūdzam tevi, kuru Tēvs ir paaugstinājis mūžīgajā godībā. Lai arī mēs atsakāmies no visa, kas mūs attur no Tevis, no vienotības ar Tevi, mēs izvēlamies dzīvi svētajā garā. Lai ienāk mūsos svētais gars, kas atjauno visu labo. Lai ienāk mūsos mīlestības gars. Lai nostiprinās mūsos svētā gara brīvība. Lai ar savu brīvo gribu mēs izvēlamies kalpot nevis šai pasaules kārtībai, bet mīlestības Dievām. Kristu, augšām celtais un debesīs pagodinātais Dieva dēls. Kā apustuļi, arī mēs bieži meklējam Tevi dabas mākoņos. Bet liec mums nolaist skatienu un meklēt Tevi sevī un savā tuvākajā, pasaulē sev apkārt. Dari, lai svētā gara stiprināti mēs ar paļāvību gaidām Tavu atnākšanu, kad Tu veldzēs šo izslāpušo pasauli ar dievišķajiem mūžības ūdeņiem. Mēs lūdzām par visiem ļaudīm, un īpaši jau arī par savas draudzes locekļiem. Uzturi mūs savā vienotībā, lai arī mēs viens otrā ieklausāmies un dalāmies, lai viens otru stiprinājam. Mēs lūdzām par baznīcu. Ir tik daudz šķelšanos, tik daudz atšķirību meklēšanu. Līdz ar to mēs vairojam nevis vienotību un mīlestību, bet tikai paštaisnību un attālināšanos. Ļauj Dievs mums no tā izvairīties un tiešām piedzīvot kopību Tavā garā. Mēs lūdzam par slimajiem. Tavās dziedinošajās rokās visus uzticām. Mēs uzticam Tev tos, kas cīnās ar saviem smagiem pārdzīvojumiem. Ļauj viņiem sevī piedzīvot samierināšanos un izlīgumu. Mēs lūdzam par nepieciešamo dziedināšanu šai visai mūsu pasaulē. Lai cīnoties ar visu, kas mūs apdraud fiziski, mēs neaizmirstu arī pievērsties tam, kas mūs apdraud garīgi. Neļauj, Dievs, mums būt vienaldzīgiem pret citiem, bet tiešām vienmēr ilgoties aizstāvēt tos, kas ir mums līdzās, kas ir Tev, Dievs, piederīgi, tāpat kā mēs katrs. Sird dziļumies, mēs ilgojamies pēc debesīm, pēc Tava tuvuma, pēc Tavas klātbūtnes un miera. Ļauj mums to piedzīvot. Ļauj mums jau šodien dzīvot ar debesīm, savā sirdī
savā dvēselē, to lūdzam, kā tu mums pats esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai Tevi svētī un pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs, lai pacēj savu svēto vaigu pār Tevi un dod Tev savu mieru. Āmen. Un noslēgsim savu svētbrīdi ar 391. Dziesmu Sirds ar sirdi savienota. 391. Dziesmu. Sirds ar sirdi savienota, Dieva sirdi mieru rod. Mīlestība apskaidrota, pestītājam godu dod. Galvā viņš mēs viņam iesa, saulē viņš mēs atspīdums. Viņa žālastības tiesa, mēs pie viņa, viņš pie mums. Kristus mīlestību svētu solīsimies uzturēt, laik viens par otru spētu dzīvību patu purēt. Ja par mums ir Jēzus cietis, vai ar savas asins liet, vai tā būtu grūtā lieta, citi un viņa pēdās iet. Vēdī kopā, kungs, un vieno tos, kas vēl ir pasaulē. Kā tu lūdzi savā dienā, asram līstot vienatnē, lai mēs tavā patiesībā, tavā svētītī, mīlestības apskaidrībā mūžam būtu vienotī. Tavas mīlestības liesma, kurā augšu paceļas, draudzes prieks un viņas dziesma, lai tā sirdīs liesmojas. Tad šī pasaulē ir skaista, kad no vienas saknes mēs, kad viens mērķis visus saista, visus vienas domās mēs. Paldies jums, ka bijāt kopā, lai Dievs svētītu ir šī svētdiena. Un es gribu arī ziņot, ka nākamo svētdienu, 31. Maijā, kad mēs svinām vasaras svētkus, mēs piedāvāsim lelbāla sagatavoto dievkalpojumu visām mūsu lelbāla draudzēm. Tā kā gaidiet informāciju un gaidiet video. Un tad jau ar jūniju mēs ceram, ka varēsim sanākt mazos dievkalpojumos ārā pie Latviešu Kalmazū centra zālājā. Varbūt piesardzīgi, ievērojot visus noteikumus un cienot viens otru, bet es ceru, ka jūnijā mēs varēsim nākt kopā mazos pulciņos. Tiešām gaidu satikties ar jums atkal. Visu mīļu, ar Dievu, atā!